It seems like we're living in the dark. Ko mēs darām tad, kad mums šķiet, ka mēs dzīvojam tumsā? John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." Jāņa evaņģēlijā 3:16 rakstīts, ka Dievs tik ļoti mīlēja pasauli, ka viņš atdeva savu vienpiedzimušo dēlu. So whoever believes in him would not perish but have everlasting life. Lai viens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgu dzīvību. But who did he say that to? Bet kam viņš to saka? He said that to Nicodemus. Viņš to saka Nikodēmam. And Nicodemus was a Pharisee. Un Nikodēms bija farizejs. And by the age of 12 years old, un no 12 gadu vecuma, a young man who wanted to be a Pharisee had memorized Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Un viņš kā jauns cilvēks gribēdams kļūt par farizēju, viņš no galvas zināja visas piecas Mozes grāmatas. And by the age of 30, they had memorized the entire Old Testament. Un 30 gadu vecumā farizēji jau zināja visu veco derību no galvas. But it said of Nicodemus, he came to Jesus in the night. Un ir teikts, ka tad, kad bija nakts, tad Nikodēms nāca pie Jēzus. You may memorize the Bible. Tu var atcerēties visu Bībeli no galvas. You may know the Bible. Tu var zināt, kur Bībelē viss ir atrodams. But do you know him? Bet vai tu pazīsti viņu? Do you depend on the written word or the living word? Vai tu esi atkarīgs no rakstītā vārda vai no dzīvā vārda? Verse 12. 12. pants. Says, if I had told you earthly things and you did not believe. Ja es tev stāstīju zemes lietas un tu tām neticēji. How would you believe if I told you heavenly things? Kā tu ticēsi un sapratīsi debesu lietas? No one ascended to heaven but he who came down from heaven. Neviens nav bijis debesīs kā vienīgi tas, kas nonācis no debesīm. The son of man who is in heaven. Cilvēka dēls, kurš bija debesīs. Could you imagine what's going around in Nicodemus's head? Saprotiet, kas notiek Nikodēmas galvā? He came down from heaven, he's going back to heaven, he is in heaven, he's standing in front of me. Jēzus stāsta, es nāku no debesīm, es biju debesīs, es nonācu uz debesīm, es esmu debesīs, bet tu stāv man tepat blakus. It's like Jacob's rock. Tāpat kā Jēkaba akmens. The angels ascending and descending upon the son of man. Kur eņģeļi kāp augšā pa trepēm un lejā pie cilvēka dēla. And this man who memorized the Bible, could he think the rock? Is the rock Jesus? Un Nikodēms atcerējās, ka tā varētu būt, ka šis akmens, tas ir Jēzus. Verse 18. 18. pants. He who believes in him is not condemned. Tas, kas tic uz viņu, tam nav vairs nosodīšanas. But he who does not believe is condemned already. Bet tas, kas netic, jau sen ir nosodīts. Because he has not believed in the name. Jo viņš nav ticējis vārdam. The name? Kādam vārdam? Condemnation is as simple as unbelief. Neticība tas pats kas nosodījums. Nicodemus is thinking, but we're not even allowed to say this name. Nikodēms nesprot, kas par vārdu? But is this name his name? Vai tas vārds ir domāts Jēzus vārds? Have I loved the darkness rather than light? Tie ir mīlējuši tumsu vairāk kā gaismu. Are my deeds evil? Vai mani darbi ir ļauni? Because in verse 20 Jesus said, if you hate the light then your deeds are evil because you do not come to the light. Jo 20. teica, ja tu ienīsti gaismu, tad tu nenāc pie gaismas. Nikodēmus. God meets us where we are. Dievs satiek mūs tur, kur mēs esam. He meets us in our night. Viņš satiek mūs mūsu naktī. I don't know your night. Es nezinu, kāda ir tava nakts. I don't know what darkness you're in. Es nezinu, kādā tumsā tu staigā. But allow your night to bring you to the light. Bet ļau savai naktī nākt gaismā. Allow your night to bring you to Christ. Ļau savai naktī nākt pie Kristus. For the darker the night, the brighter the light. Jo tumšāka nakts, jo spilgtāka gaisma. Where there is much needing to be forgiven, there is much love. Tur, kur ir daudz vairāk vajadzīga piedošana, tur ir daudz vairāk mīlestības. For God so loved the world. Jo Dievs tik ļoti mīlēja pasauli. God so loved you. Tāpēc, ka Dievs tik ļoti mīlēja tevi. Here's my question. Mans jautājums tev. Can it be night in the light of day? Vai dienas gaismā var būt nakts? Can darkness choke our hopes? Vai tumsa var aprīt mūsu cerības? After the crucifixion. Pēc krustāsišanas. And this resurrection that's supposed to happen. Un tā pirms tās augšām celšanās, kurai bija jānotiek. Two disciples are walking home. Divi mācekļi dodas mājās. Hear the cries of their heart. Un viņi raud savās sirdīs. We had hoped. Mēs cerējām. How often are we at the same corner? Cik bieži mēs neatrodamies tādā situācijā,
ka mēs ceram pret these cerību. Men, these men knew hopelessness well. Un šie divi cilvēki nesa bezcerību sevi. They had lost their hope. Viņi bija pazaudējuši savu cerību. Jesus had died. Jēzus nomira. And in his death their hopes had died too. Un viņa nāvē nomira arī viņa cerības. But they met this man on the road home. Bet viņi satiek cilvēku ceļā uz mājām. It's good to go home when your hope has deserted you. Ir labi doties mājās tad, kad tev cerības ir atstājušas. But it might be better to meet someone on the road. Bet vēl labāk ir satikt kādu ceļā. It's called the road to Emmaus. Kurus šo ceļu sauc par The road to Emmaus. Emus, laikam, Emus ceļ. Jesus begins. Un Jēzus sāk runāt. And beginning with Moses and all the prophets. Viņš sāk ar Mozu un visiem praviešiem. Jesus explained to them. Viņš Jēzus paskaidroja viņiem. What was said in all the scriptures pertaining to him. Viņš stāstīja par visām tām rakstu vietām, kas bija vecā derībā, kas attiecās uz viņu. As they approached the village. Un tad, kad viņi pienāca pie ciemata. To which they were going. Uz kurien viņi devās. Jesus continued as if he was going farther. Jēzus turpināja savu runu. And I did one of those Selahs. Un tajā mirklī mēs varam pateikt Sela. I wonder where he was going. Es domāju, uz kurien Jēzus devās? Farther. Tālāk. How far? Cik tālu? And how far is farther? Un cik tālu ir tālākais? They said to him. Viņi teica viņam. They urged him strongly. Kaut kas dega mūs ir stipri. Stay with us, for it's nearly evening. Paliec pie mums visu vakaru, jo diena jau ir aptuveni beigusies. So Jesus went in to stay with them. Un Jēzus negāja tālāk, viņš palika pie viņiem. It was almost evening. Jo tuvojās vakars. Darkness again is ready to raise its head. Un tums atkal ir gatavs pacelt savu galvu. Hopelessness is difficult during the day, but at night. Bezcerība dienā jau ir smaga, bet cik smaga tā ir naktī. Night gives it more power. Nakts dod viņai spēku. Christ came into their home. Kristus ienāca ar viņiem mājās. He'd been with them several hours. Viņš bija kopā ar viņiem vairākas stundas. And yet they did not recognize him. Un joprojām viņi viņu nepazina. Darkness does that. Tums to dara. The night does that. Nakts to dara. Hopelessness does that. Bezcerība to dara. The dark clouds our vision. Mūsu acis aizklāja tumši mākoņi. Blinds our faith. Un aizklāja mūsu seju. When he was with them at the table, he took the bread, he gave thanks, and he broke it. Un tad, kad viņi sēdēja pie galda, viņš lauza maizi. Their eyes were open, and they recognized him. Tajā mirklī viņu acis atvērās, un viņi pazina, ka tas ir Jēzus. And he disappeared from their sight. Un tad Jēzus pazūd no viņu skatiem. Vai mūsu sirdis nedega? As he talked with us on the road. Tad, kad viņš runāja ar mums ceļā. When he opened the scriptures to us. Vai viņš neatvēra rakstus mums? Does the breaking of bread open our eyes? Vai tikai maizes laušana atvēra mūsu acis? Does the breaking of bread give us new sight? Vai tas, ka laust tik maizi, tas dod mums redzējumu? New light to leave the night? Jaunu gaismu, lai varētu atstāt šo tumsu. When he disappeared, I wonder where he went. Kad viņš pazuda, es domāju, kur viņš devās? I believe he went farther. Es ticu, viņš gāja tālāk. It's great to invite Jesus into our home. Ir jauki ieicināt Jēzus savā mājā. It's wonderful to take him into our lives. Ir brīnišķīgi paņemt viņu savā dzīvē. It's wise to have communion with him. Gudri ir būt sadraudzībā ar viņu. But what if we went with him? Bet kā, ja mēs ietu ar viņu? If we went farther. Ja mēs ietu tālāk. What is farther than Emmaus? Kas ir tālāk par Emosu? Emmaus is a small town in Israel. Emos ir maza pilsētiņa Izrēlā. What happens if we went farther? Kas notiek tad, kad mēs dodamies tālāk? It's out there. Tas ir tur ārā. Nowhere near Jerusalem. Nav vairs Jeruzalem. Nowhere near the center of religious activity. Tas vairs nav centrs reliģiskām aktivitātēm. Past Emmaus or more communities. Aiz Emosas ir vairāk draudžu. And then the wilderness and then the great sea. Un tad tur ir tuksnesis un tad ir lielā jūra. And seas get deep. Un jūra ir dziļa. Christ is calling us to launch out into the deep. Jēzus aicina mūs iet dziļumā. We have been cleansed. Mēs esam attīrīti. Because that is what Emmaus means. Emmaus means a warm bath. Emmaus nozīmē silta vanna. But deep calls unto deep. Bet dziļums sauc pēc dziļumiem. And the Mediterranean is but the edge of the oceans of the world. Un vidusjūra ir tieši stūrī pie okeāna. The breadth and length and depth and heights of God's love awaits us. Kur Dieva dziļums un garums un augstums Dieva mīlestībai gaida mūs. But we must go farther. Bet mums jāiet vēl tālāk. We must first trust.
mums vispirms ir jāuzticās. Why do we find it so hard to trust? Kāpēc mums tik grūti ir uzticēties? It must be all the injuries, all the lies. Visi tie ievainojumi, visi tie meli. But the deepest calling. Bet tas dziļais aicinājums. And his love will not fail this journey. Viņa mīlestība, viņa sasniegs savu mērķi. God's mercy and goodness are in hot pursuit. Dieva mīlestība un žēlastība un viņa labestība tev karsti seko. Hope is pushing us along the way. Un cerība mūs spiež uz priekšu iet. Romans 15, may the God of hope 15. Nodaļa romiešiem teic, fill you with all joy and peace. Lai cerības Dievs piepild tevi ar prieku un mieru, tā kā tu uzticies viņam. So that you may overflow with hope. Lai tev cerība plūst pāri. By the power of the Holy Spirit. Svētā gara spēkā. Women. Sieviete. Women. Sievietes. Women have most always been treated as second-class citizens. Sievietes tai laikā tika uzskatītas kā otrās klases vai zemākas klases iedzīvotāji. Just look at history. Paskaties vēsturē. Mere property most have become. Just property. Viņi ir kā īpašums. A slave or a toy. Kā vergs, kā mantiņa. A workhorse or a mule. Vai kā zirgs, darba zirgs vai kā mūlis. But God. Tas vērsis, ja. God bet Dieva acīs ir citādāk. God takes what the world says is least. Dievs paņem to, ko pasaule nevērtē. And he makes it his greatness. Un padara to varenu. What the world says is last and he says it's first. Tad kad pasaule saka, tas ir pēdējais, tad Jēzus saka, tas būs pirmais. God says this is my most precious queen. Viņš saka, šī ir mana dārgā karaliene. Just look at Mary. After the crucifixion. Paskatieties uz Mariju pēc krustāsišanas. I wonder if she crept. Es domāju, vai viņa nerāpoja. Did she take another road so as not to be seen? Vai viņa neizvēlējās tādus ceļus, kur viņas nepamanītu? Whatever her path, she arrived in the dark. Lai kāds bija viņas ceļš, lai kur viņa gāja, viņa tomēr ieradās tumsā. It was early, the tomb was open. Bija ļoti agars no rīta. The stone had been rolled away. Un kaps bija atvērts, akmens bija aizripināts prom. So she ran back to get the disciples. Un tāpēc viņa skrēja pie mācekļiem, lai tos sasauktu. And they ran back to that which was once a tomb. Un viņi visi ieradās barā pie šī kapa. The linen cloth that had been wrapped around his head. Tas linu auds, kas bija ap Jēzus galvu aptīts. Was set aside by itself. Bija nolikts tur pie kapa. It was folded. Tas bija salocīts. Did they recognize the fold? Vai viņi bija ievērojuši, kā viņš bija salocīts? Was it special to him? Vai tā speciāli Jēzus locīja drēbes? And then she saw the two angels. Un tad viņi ieraudzīja divus eņģeļus. One in his head and one at his feet. Viens stāvēja pie galvu, gan otrs pie kājām. She gasped, the mercy seat, the ark of the covenant. Un viņi saprata, ka tas ir līdzīgi kā šis derības šķirts. The angels with wings of flame. Kur eņģeļi ar saviem spārniem izplastiem ir pār šo šķirstu. Ka viņi nes Dievu slavu. Mary wept, have they taken him? Marija raudāja, vai viņi viņu ir paņēmuši? Gardener, have you taken him? Dārznieki, vai tu esi viņu paņēmis? Mary, Christ said. Marija raudāja. She turned and there he was. Viņa pagriezās un ieraudzīja viņu. Teacher! Skolotāji. Jesus says. Jēzus saka. Mary, I'm ascending to my father and your father. Marija, tagad manu tēvu tu var saukt par savu My tēvu. God and your God. Mans Dievs ir tavs Dievs. Peace be with you. Miers lai ir ar tevi. Just think. Padomā. The risen resurrected Messiah. Augšām cēlies. Augšām celtais Mesija. The King of Kings and Lord of Lords. Ķēniņ, ķēniņš un kung, kungs. Reveals himself first. Viņš atklāja sevi vispirms. Not to an apostle and not to a prophet. Ne apustulim, ne pravietim. Not to the high priest and not to a king. Ne augstam priesterim, ne ķēniņam. But to a woman. Bet sievietē. And a woman with such a sketchy past as Mary. Un tādai sievietei, kurai bija tik Bride of Christ, tik netīra pagātne kā Marijai. Bride of Christ, welcome you, Lord. Kristus līgama. Come as you are. Aicin tevi, kungs. Come in the dark. Nāc tumsā. With all your secrets. Ar visiem saviem noslēpumiem. Come just as you are. Nāc tāds, kāds tu esi. The Lord himself. Tas kungs pats. Love himself. Mīli viņu. Awaits to embrace you. Jo viņš tevi lolo. And notice the order.
Un redz, kāda ir kārtība. He says, Father, and then God. Viņš saka papriekš Tēvs un tikai tad min, ka tas ir Dievs. We need to come to God in that order, Father. Mums ir jānāk pie Dieva tā, ka viņš papriekš ir Tēvs un tikai tad Dievs. Imagine the 12 now. Atcerieties tagad, iedomājieties tos 12 nācietus. Nakts pēc krustā sišanas. What darkness bombards your mind? Kāda tums vai bombardē viņu prātus? Darkness does not give up, it will not quit. Tāda tumsa, kas negrib apstāties un nomierināties. But in the darkest hour, bet tumšākajā stundā, Christ is ready to reveal himself as their all-sufficient savior. Kristus atklājās kā pilnīgais un galīgais glābējs. But we must not cling to our hurt. Bet mums nav jāiztais ciet savu sirds. We must not saturate ourselves in our pain. Mums nav sevi jāpatur savās sāpēs. Because heartache and bitterness. Jo sirds sāpes un rūgtums. Unforgiveness and despair are wedges. Nepiedošana un bezcerība mūs sasaista. Wedges that prop open the door to the enemy. Viņi ir tā kā ķīlis, lai atvērto durvis ienaidniekam. The enemy loves to accuse. Un ienaidniekam patīk mūs apsūdzēt. Batter us and abuse us. Viņš sit mūs ar mūs un apsūdz mūs. And when the gate is open. Un tad, kad vārti ir vaļā, the little foxes come into play. Tad mazās lapsas nāk iekšā, lai spēlētos. And the snake is ready to strike. Un čūska ir gatava iekost. Because snake's always been there. Jo vienmēr čūskas tur ir bijušas. Wrapped in all its lust and pride. Viņas ir ietērtas savā kārībā un lepnumā. Whether it's by bite or suffocation. Vai no viņas ir gatavs kost vai aizstāvēt sevi. It doesn't matter, he only wants to kill. Nav nozīmes, kā viņi kož, bet viņi kož, lai nogalinātu. He wants us to believe the lie. Viņš ienaidnieks grib, lai mēs ticētu meliem. The lie that says, God is not enough. Tādiem meliem, kas saka, ar Dievu tev nepietiek. So watch out! Tāpēc es uzmanīgs. Is it already too late? Vai nav jau par vēlu? Do you see? Do you see? Vai tu redzi? Vai redzi? Dreams, what dreams? Sapņi, kādi sapņi? The cross is empty, but the blood remains. Krusts ir tukšs, bet asins uz tā paliek. Our hope is empty. Mūsu cerība ir palikusi tukša. But the flood remains. Bet plūdi paliek. The flood of tears and the flood of fears. Kādi plūdi? Tie ir asaru plūdi. In this dry and thirsty land. Kas ir sausā un izslāpušī zemē. These lies I cannot withstand. Tie ir meli, kuriem mēs nevispējam stāties pretī. He said he was the Messiah. Viņš teica, viņš ir Mesija. The one appointed by God. Tas, kur Dievs ir nozīmējis. Then why did he desert us? Tad kāpēc viņš mūs atstāja? Why did he fail? Kāpēc viņš zaudēja? Kāpēc viņš necīnījās? My God, those nails. Mans Dievs, tās naglas. I can still hear his cries. Es joprojām dzirdu, kā viņi kliedz. As the hammer did its crime. Kad āmurs uzsitās pa naglām. I can still remember my denial. Es joprojām atceros, kā es viņu noliedzu. Kad viņš man lūdz lūgt. The empty cross. Tukšs ir krusts. My empty heart. Mans sirds ir My tukša. Shredded hope. Mana cerība ir My zudus. Futile part. Mana, šī ir mana tukšā daļa. Oh God. Mans Dievs. Why is everything out of control? Kāpēc viss ir izgājis Where no kontroles? Who are you? Kur Why am I so utterly alone? Kas esi tu? Kāpēc esmu atstāts viens? My God, have you forsaken me? Mans Dievs, vai tu mani esi atstājis? The storm rages. Vētra plosas. The fist of anger on display. Viņa dusmīgas pirks ir izstieptas. Tumsa bija 6 stundas. And all heaven seems dissatisfied. Un likās, ka visas debesis ir neapmierinātas. As the sun drops below the horizon. Un tad is the sun saule, below the horizon. Saule noiet līdz horizontam. Where was the love of God? Kur palika Dieva mīlestība? In this crucifixion. Šajā krustā sišanas mirklī. The moon rose blood red. Mēnesis palika sarkans kā asins. I can see the crimson blood. Es varu redzēt šo tumšu sarkanās asins, kas pārklāja ķēniņu, mieru ķēniņu pašu. What would I have said? Ko es teicu? Father, forgive them, they know not what they do. Piedod Tēvs viņiem, jo viņi nezina, ko viņi dara. He was so emphatic in his trust. Viņš bija tik līdzjūtīgs savā ticībā. Even though forsaken. Pat tad, kad bija pamests. He releases his spirit. Viņš atbrīvoja savu garu. The temple veil is shredded. Un tai mirklī templī pārplīsa tas He said he would rise from the dead. Viņš teica, es celšos augšā no mirušajiem. But we all ran and hid. Bet mēs visi aizskrējām un paslēpāmies. Jo bailes bija sagrābušas mūsu sirds. Ticība bija zudusi. Why did it all come to this? Kāpēc mēs nonācām līdz šim mirklim? He is dead.
Viņš ir miris. Our hopes and expectations are gone. Visas mūsu cerības, mūsu gaidas ir pazudušas. We are alone. Did he lie? Mēs esam vieni. Vai tiešām viņš meloja? Was it all a figment of our imaginations? Viss mūsu iedomas. He healed the sick and raised the dead. Viņš taču dziedināja slimos, cēl augšā mirušos, bet tagad viņš pats ir miris. He said, when you've seen me, you've seen the Father, but now he's dead. Viņš teica, tad, kad tu redzi mani, tu redzi tēvu, bet tagad viņš pats ir miris. He said, he was eternal, but now he's dead. Viņš teica, viņš ir mūžīgs, bet viņš tagad ir miris. He said, to love your enemies, and they killed him. Viņš teica, mīliet savus ienaidniekus, un šie ienaidnieki nogalināja viņu. He said, if you had the faith of a mustard seed. Jums saka, jums jābūt ticībai kā sīnepju graudiņam. But he is dead. Sēklai. Un viņš ir miris. He loved the leper and the Roman. Viņš mīlēja lepras to spitālīgo. And they turned on him. Viņš mīlēja romieti, viņš griezās pie viņiem. He loved those of faith. Viņš mīlēja tos, kam bija ticība. And they deserted him. Un tie viņu pameta. He came to the lost and they ran from him. Viņš nāca pie pazudušajiem, bet pazudušajiem muka. Viņš mīlēja mani un es no viņa aizgriezos. I turned on him. Es pagriezos. We all turned on him. Mēs visi pagriezāmies prom no viņa. My God, why have you forsaken me? Mans Dievs, kāpēc tu mani esi pametis? This darkness, this terror. Šī tumsa, šis terors. This hopeless night, so little light. Šī bezcerīgā nakts, kurā ir tik maz gaismas. Could he do what he said he would do? Vai viņš izdarīs to, ko viņš teica, ka var izdarīt? In 3 days, could he? Vai trīs dienās viņš to var izdarīt? Where do I hide, just in case? Vai kur lai es slēpjos? Where do I hope? Kur lai lieku savu cerību? Just in case. Tā, starp citu. But Christ says, don't forget the resurrection. Bet Jēzus teica, neaizmirstiet augšām celšanos. For out of our greatest loss, jo no mūsu dziļākajiem zaudējumiem, out of life's greatest heartaches, no dzīves briesmīgākajām sirdsāpēm, comes love's amazing perfection. Mīlestība kļūst pilnīgāka. When the storm blew the dust into everyone's eyes. Tad, kad vētra pūš smiltis ikvienam acīs. In God's spirit, he says, there is no dust. Tad Dieva gars saka, ka nav nekādu putekļu. Tikai skaties. Tikai atgriešanās. His joy. Viņa prieks. And his must. Un viņa viņa, tas, kas ir jādara viņam. Because we must overcome. Jo mums ir jāuzvar. By the blood of the lamb. Jā, ar asinīm. We must overcome by the word of our testimony. Mums jāuzvar ar savu liecības vārdu. And we must overcome. Un mums ir jāuzvar. For we love not our own life unto death. Jo mūsu, mums nav jāmīl savu dzīvi pat līdz nāvei. So what do we do in the night? Ko mēs darām naktī? What Christ told us to do. Ko Kristus ir teicis mums darīt? We die daily. Mēs katru dienu mirstam. We take up our cross. Mēs ņemam savu krustu. And we join in the process. Un mēs ejam viņa gājienā. Of new life. Jaunas dzīves gājienā. And his grace revived. Kur tiek atklāta viņa žēlastība. Because in his resurrection we are fully alive. Jo viņa augšām celšanā mēs esam pilnīgi atdzīvināti. Now be Saul of Tarsus. Tagad Sauls no Tarsas. Because it's all up to you. Jo viss ir atkarīgs no tevis. They. Viņi. They are destroying everything you believe in. Viņi iznīcina visu. They proclaim this false messiah. Kam tu tici? Viņi saka, ka Mesija ir viltus mesija. This delusional prophet. Ka viņš ir viltus pravietis. That the temple will be destroyed. Ka templis tiks iznīcināts. So it's up to you to prove God right. Un tagad tev ir jāpierāda, ka Dievam ir taisnība. Who you hurt and who you destroy. Nav vienalga ar kādiem līdzekļiem, kam tu nodar pāri. So he gets permission. Tātad Sauls saņem atļauju. From the high priest. No augstā priestera. To persecute the church. Dzīties pakaļ draudz cilvēkiem. To drag men, women and children out. Un izraut gan sievietes, gan bērnus. And destroy them. Un viņus iznīcināt. He lived in the dark. Viņš dzīvoja tumsā. So what did God do? Un ko Dievs darīja ar viņu? He met him in the dark. Dievs viņu satika tumsā. And he knocked him off that donkey. Un viņš nerunāja caur... viņš viņu nogāza no viņa ēzeļa. He knocked him off that stubborn donkey, which represented his stubborn heart. Viņš tad jājus šo ēzeli, un šis ēzels reprezentē vai parāda, kā viņam bija ietiepīgs sirds. And notice what Jesus said.
Un tad Jēzus ko saka viņam ievērojot. He did not say why are you persecuting the church. Viņš nesaka kāpēc tu sako draudzē, kāpēc tu vajā draudzi. He said why are you persecuting me. Viņš teica kāpēc tu vajā mani. And when he heard the voice of God in the glory. Un kad viņš dzirdēja Dieva slavu, viņas Dieva vārdu viņa slavā. But it was Jesus. Jo tas bija Jēzus. Oh my God. Oh, mans Dievs. Everything he believed. Viss, kam viņš ticēja pirms tam, bija nepareizi. So for 3 days he was in the dark. Trīs dienas viņš bija akls, tumsā. And imagine his mind. Un iedomājies, ko viņš domāja savā prātā. Because remember the Pharisee had memorized the Bible. Jo atcerieties, ka farizei no galvas zināja visu Bībeli. By now the high priest in Jerusalem is Ananias. Tajā laikā augstais priesters bija Anania. So God with his sense of humor. Dievs ar savu humoru izjūtu finds this little man in a little town, atrod mazā pilsētā vienu necilu mazu vīru named, kura vārds ir Ananias. Anania. Tāpat kā augstiem priesteriem. Un viņam liek iet aizlūgt par Saulu. And the darkness left his eyes and heart. Un tai mirklī tums vai aklums no viņa acīm aizgāja. And he goes on to become the apostle of love and grace and write most of the New Testament. Un viņš iznāk par lielāko apustulu visā jaunajā derībā. When you talk of darkness, kad tu runā tumsā, we must talk of Job. Ja mēs runājam par tumsu, mums jārunā par Ījabu, who had the ultimate night. Kuram bija pilnīgākā tumsa. In the middle of the night, nakts, nakts vidū. In the dead of night, nāves vidū. Job lost everything. Ījabs zaudēja pilnīgi visu, kas viņam bija. Could you imagine being Job? Vai tu vari iedomāties būt viņa vietā? I've lost my health and my family. Pazaudēju savu palīdzību, savu ģimeni. Visu manu bagātību. I said that I knew God, but now I've lost it all. Es domāju, ka es pazīstu Dievu, un tagad viss ir zaudēts. But now I see. Bet tagad es redzu. Then I only heard. Tad es tikai dzirdēju par to. But now I see. Bet tagad redzu savā acīm, redzu. I see your love and majesty. Es redzu tavu mīlestību un tavu varenību. I see your power and beauty. Es redzu tavu skaistumu un spēku. I see your honor and peace. Godu un mieru. And now you have given all back to me. Un tagad tu visu esi man atgriezis. My health, my family, my blessings, my land. Mans kalpotājs, mans svētības, manu zemi. My joy. Manu prieku. All after learning about the dinosaurs and the snow and Orion and the constellations. Pēc mācībām par dinozauriem, par sniegu un zvaigznēm debesīs. God bless Job and his wife. Dievs svētī viņa sievu. With 10 more children. Un viņš dzemdēja vēl 10 bērnus. An abundant wealth. Un viņam bija pārpilnībā bagātība. But here's where it gets interesting. Bet tālāk kļūst ļoti interesanti. 7 boys and 3 girls. 7 zēni, 7 dēli un 3 meitas. And yes, it's the girls that speak to me. Un šīs meitenes tās man uzrunāja. Those 7 boys? Tie 7 dēli. God does not tell us their names. Dievs nav nosaucis viņu vārdus. But these 3 girls. Bet tām meitām there's no shame. Nav, ir vārds, nav kauna. I'm going to explain to you what the names of the girls mean and then bless you with it. Un es gribu šos meitu vārdus jums izskaidrot, kur tur ir minēti. The first un tad svētīt jūs. Jemina. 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 Jemina? Jemina. Yes. Maybe. I don't know. And that means affectionate one. Affectionate one. Pievilcīga, jā. Ļoti skaista. Mikas, affectionate ones. Miku, ja? Yeah. Thank you. Affectionate one. To be hot. Tas nozīmē sexy. Sexy? Uh-huh. No, not that no? kind of hot. Not hot like fire. Karsta. But that's the same. But that's, I like that, sexy. Yeah. Holy, yeah, okay. Patīk seksīgi. Holy and sanctified sexy. Jā, bet svēta un šķīstīt seksīgi. Sunrise and sunset. Saules ausma un sauriets. Always present. Vienmēr klātesošs. Remaining above. Kas paliek augšā. Effervescence.
Effervescence, you know how champagne bubbles? Tie burbulīši bubbles and freedom. Ja, kad viņi iet uz augšu un paliek augšā, atbrīvojās. That is what Jemima means. To nozīmē šis vārds, Jemima. Keziah. Nākamai Kezija. Means peeling the bark. Kezija. Kezija? Yeah, Kezija. Yeah, whatever she said. Yeah. Keziah. Tad Kezija. Means to peel the bark. Noraut mizu. To strip, to scrape. Skrāpēt. To segregate. Separate. Atdalīt. The angle and the corner. Stūris un the corner. Virsotne, like ja. The corner. Ja. That's what. To nozīmē šis vārds. Kezija. And the last one, Karen Hupush. Karen Kapuč. My wife is Karen. I like that. Viņa sieva ir Karen. It means horn of cosmetics. It's like the kosmētikas raks. Like the shofar. Tā līdzīgs tā kā šafārs, ja tas But it's raks. Filled with makeup. Bet tur pilns ir ar kosmētiku. To be sexy. Lai būtu seksīgi. The corner of the altar. Altāra stūris. A ray of light, power. Gaismas stars, spēks. To paint the eyes. Krāsot acis. Glisten. Spīdēt. To push or to gore. Dzīt vai stumt. And that, this is what now these three girls, these three women are speaking to us. Tātad caur šiem vārdiem, tas ir tas, ko tās meitenes runā uz mums. So receive his love and adoration. Saņem viņa mīlestību un viņa abrīnu. You are the focus of God's affection. Tu esi Dieva pievilcības mērķis. Viņš nāk pie tevis. And by the fire of his spirit. Un ar savu gara uguni. His heat revives a cold heart. Viņš sirds atjauno mūsu augstās sirds. The sunrise reminds us of new days, of new beginnings. Saules ausma atgādina mums par jaunu sākumu, jaunu dienu. The sunset reminds us that in the cool of the day. Sauriets parāda, kad diena tiek vēsināta. God pursues us even when we're running away. Dievs šajā vēsumā meklē mūs pat tad, kad mēs bēgam no viņa. Our beloved is ever present. Mūsu mīļotais ir vienmēr klātesošs. He will never leave us or forsake us. Viņš nekad mūs neatstās un nepametīs. He reminds us to keep our eyes on his kingdom. Viņš atgādina mums, lai mēs savus acis vēršam uz viņa valstību. Which is forever above the things of this world. Kas ir pāri par tām lietām, kas ir šeit pasaulē. In Christ he invites us to drink of his love. Un viņš Kristu aicina mūs dzert viņa mīlestību. To be filled with his spirit. Lai būtu piepildīts ar viņa garu. And to experience his freedom and joy. Un piedzīvot viņa brīvību un prieku. The next daughter. Nākamās There is no sin that he will not overcome. Nav tādu grēku, kuru viņš nevar uzvarēt. He will peel back the darkness. Viņš noraus nost šo tumsu. And reveal the sin that entangles us. Un viņš atklās to grēku, kas mūs sasaista. He will strip it away and take it off. Viņš to noskrāpēs, noraus. And he will remove from our hearts. Un attīrīs to no mūsu sirdīm. He will segregate it. He will separate it to the corner of hell itself. Un viņš atdalīs no Elles stūra visu nost. And just like Queen Esther. Un tāpat kā ķēniņiene Estere. Who was made ready to meet King Xerxes. Kuri bija gatava sastapt savu ķēniņu. Jesus is making a bride ready. Yeah. Jesus is making his Jēzus gatavo savu līgavu. That will be without spot or wrinkle. Kura būs bez Holy bez and blameless. Netīrumiem. Viņa būs Beautiful tīra, and radiant. Skaista un spīdoša. We come to his altar. Mēs nonākam pie viņa altāra. The altar of sacrifice and the altar of marriage. Altāra, kurš ir gan upurim domāts, gan arī kur slēgt laulību. His light brings us into his presence. Viņa gaisma ved mūs viņa klātbūtnē. And he baptizes us with his power. Un viņš mūs iekristī savā spēkā. In Christ we are made beautiful. Kristu mēs esam padarīti skaisti. His beauty is our beauty. Viņa skaistums ir mūsu skaistums. Our shining comes from heaven itself. Mūsu spīdums nāk no pašām debesīm. And every sin is pushed out of our life. Un jebkāds grēks tiek izstumts no mūsu dzīves. Because by his stripes we are healed. Ja viņa brūcēs mēs esam dziedināti. And so we shine. Un tā mēs spīdam. Like a city on a hill. Kā pilsēta kalnā. A bride making herself ready. Kā līgava, kur ir gatava, kur gatavojas. For it is God who commanded. Jo Dievs tā ir teicis. Light to shine out of darkness. Lai Dievs pavēlēja gaismai spīdēt tumsā. Who has shined in our hearts. Un lai šī gaisma spīd mūsu sirdīs. To give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ kas Jesus. Kas dod gaismu un saprašanu par Dieva slavu
Jēzus Kristus klātbūtnē. In Christ is life. Jēzu ir dzīvība. And this light is the light of men. Un šī gaisma ir gaisma cilvēkiem. And the light shines in the darkness. Un gaisma spīd tumsā. And the darkness does not overcome it. Un tumsa nevar to pārņemt. So leave the night, leave the darkness. Tāpēc atstāj nakti, atstāj tumsu. Leave the heartache and leave the loss. Atstāj savus zaudējumus, atstāj savus sirdsāpes. Leave sin, come to him. Atstāj savu grēku un nāc pie viņa. Come to the light, come to the light. Nāc pie gaismas, nāc pie gaismas. Come to the light of Christ. Nāc pie Kristus gaismas. For here he takes our darkness and our night. Jo viņš šeit paņems nost tavu tumsu un tavu nakti. And he transforms it into his beauty. Un viņš to pārvērtīs savā skaistumā. Christ molds it into his light. Dievs iekrāsos to savā gaismā. So the spirit and the bride say come. Tāpēc gars un līgava saka nāc, kungs. Tāpēc. Because it's almost midnight. Jo tuvojas pusnakts. Amen. Amen. Mary. Mary. Paldies tev, Wes. I'm going to teach something I didn't have time at the conference. Es arī vēl gribu turpināt to mācību, ko nepaguvām konferences laikā. But it's very interesting and you will leave here today thinking more about signs in the heavens. Un tas ir ļoti interesanti šī mācība un tad kad tu ies projām, tu noteikti domās vairāk par dažādām zīmēm debesīs. In the beginning. Iesākumā. We're going to start at the beginning. Mēs sāksim no iesākuma. You'll be here a while. Tu mēģināji izlaist, tā ka mēs mēģināju izlaist to sākumu, bet mēs sāksim no sākuma. God created the heavens and the earth. Dievs radīja zemi un debesis. The Bible tells us in Genesis 1:14, let there be lights. Pirmā Mozes grāmata, pirmā nodaļa 14. pants saka, lai top gaisma. In the firmaments to divide the heavens. Tajos stiprumos, kas satur debesis. Day from night. Tiek atdalīta diena no nakts. And let them be for signs. Un lai tās ir par zīmēm. And seasons. Un nosaka gada laikus. And for days and years. Nosaka dienas un naktis. And Jesus said again in Luke 21:25. Lūkas evaņģēlā 21. Nodaļā 25. pantā Jēzus saka. He said there will be signs in the sun, in the moon, and in the stars. Jēzus saka, būs dažādas zīmes pie mēness, pie saules un pie zvaigznēm. Is that something that he's trying to tell us? Vai tas ir kaut kas, ko Jēzus cenš mums pateikt? Now when these things begin to happen, tad kad šīs lietas sāks notikt, you will see the son of man coming in a cloud. Jūs redzēsiet, kad cilvēkdēls nāk mākoņos. Look up. Skatieties uz augšu. Lift your heads. Paceliet savus galvas. For your redemption is drawing near. Jo jūsu atbrīvošana nāk arvien tuvāk. The heavens are declaring this. Tad debesīs tiek pasludināts. The heavens are God's billboards. Kad debesis ir Dieva tāds reklāmas dēlis. Does God use the heavens for his own personal billboard? Viņš izmanto savus debesis, lai kaut ko pateikt, lai ziņojumi tur būtu. To announce things that are coming. Lai mēs redzētu tās lietas, kuras nāk. Yes, but we haven't been reading them. Tad, kad mēs lasam. The Hebrew word for sign is signal. Mēs būtu spēgli, mēs varētu lasīt. Tātad Dieva. God is sending us signals to get ready for his coming. Dievs sūtīs mums signālus, lai mēs zinātu, kad viņš nāk. Pay attention. Pievērstam uzmanību. Something big is about to happen. Kaut kas liels ir nākotnē, kas notiks. Now we've been talking about our lamps, getting our lamps ready. Tad mēs runājam par saviem lukturiem, par savām lampām. For the bridegroom is returning for his bride. Jo līgavains nāks pēc savas līgavas. It says the preparations are being made for the wedding. Tāpēc mēs zinām, ka sagatavošanās ir priekš kāzām. Will we be ready? Vai mēs būsim gatavi? Will we be like the wise virgins or we will be like the foolish virgins? Vai mēs būsim kā gudrās jaunās vai kā tās muļķīgās? He is saying I'm coming soon. Viņš saka, es nāku drīz. Are we listening? Vai mēs klausāmies? Church, it's time to arise. Draudze, ir laiks celties. The signs are in the heavens. Zīmes jau notiek pie debesīm. And we can see them. Un mēs tās varam redzēt.
So I'm going to discuss something that you might not have heard of anything before now. Es negribu pastāstīt pāris lietas, varbūt, kuras jūs iepriekš neesat dzirdējuši. Because I just recently found this out. Jo es nesen arī pati tās atradu. In the book of Joel 2:1. Joel grāmatā 2. Nodaļā 1. Pantā ir teikts. It says that he will pour out his spirit upon all mankind. Ka viņš izlies savu garu pār visiem cilvēkiem. We will prophesy. Mēs pravietosim. Dream dreams. Sapņosim sapņus. And see visions. Un redzēsim vīzijas. And Joel 1:15 says the day of the Lord is near. Un Joel 1:15 saka, ka tā Kunga diena ir tuvu. Now the day of the Lord speaks of judgment. Tad tā Kunga diena runā par tiesu. Joel reveals that this day is to be brought in by heavenly phenomenon. Un Joel saka, tur būs tāds debesšķīgs fenomens. In Joel 2:30. Turpat Joelā, 2. nodaļā, 31. pants. This is what it says. Tur teikts tā. And I will show wonders in the heaven. Un es rādīšu brīnumus debesīs un uz zemes. Blood and fire and pillars of smoke. Asinis un uguns un dūma mākoņi. The sun shall be turned to darkness. Saule kļūs tumša. And the moon into blood. Un mēnesis kļūs asinīm klāts. Before the coming of the great and awesome day of the Lord. Pirms nāks lielā un varenā tā Kunga diena. Remember the day of the Lord speaks of future judgment. Tad atceramies, ka tā Kunga diena skaitās tiesas diena. Now what does moon into blood mean? Ko tas nozīmē, kad mēnesis klāts asinīm? Does it mean that the moon is actually going to turn into blood? Vai tas nozīmē tiešām, ka mēnesis tiks tiešām pārklāts ar asinīm? No, it's just an astronomical event. Nē, tas ir vienkārši tāds astronomisks gadījums. And it will just look red like blood. Kad mēnesis izskatās tik sarkans, tā kā asins. Actually, a blood moon occurs when you have a total eclipse of the sun. Patiesībā sarkans mēnesis parādās tad, kad pazūd saule, vai pirms saules aptumsum, jā. So, it says in Acts that the sun will be dark, that's a solar eclipse. Apustuļu darbā 2. Nodaļā teica, kad būs tumsa. Tas nozīmē, ka saules aptumsums būs. The moon will be blood. Un mēnesis būs kā asins. That's a lunar eclipse. Un tas skaitās mēnesis aptumsums. I'm going to tell you that in the last 500 years this has happened 3 times. Es gribu pateikt, ka pēdējos 500 gados jau tāds notikums ir bijis 3 reizes. The year was 1492. 1492. Gadā. Now when Americans hear 1492, we automatically think that's when Columbus discovered the Americas. Tikko mēs amerikāņi sadzirdam šo gadu 1492, mums uzreiz prātā nāk Kolumba Amerikas atklāšana. But something else happened that Bet was huge. Bet vēl kaut kas notik. Liels notikums notik His Majesties Ferdinand and Isabella, king and queen. Tajā laikā valdīja Ferdinands un Izabela kā ķēniņš un ķēniņiene. They issued an edict. Un viņi izdeva tādu pavēli. That all of the Jews should be driven out of Spain. Ka no Spānijas ir jāizdzen visi ebreju tautības cilvēki. They were stripped of their wealth. Viņiem atņēma visu viņu īpašumu. They took their gold and their silver and their medals. Visu, kas viņiem bija zelts, sudrabs, medaļas. They took their homes and their land. Paņēma viņu mājas, viņu zemes. They were homeless. Un viņi palika bez mājām. And they did not know where to go. Un viņiem nebija ne mazākās nojausmas, kur tagad doties. On July 30th of that year, it says the entire Jewish community, about 200,000 people, were expelled from Spain. Aptuveni 200,000 cilvēki tika izdzīti no Spānijas. But it was also the year that Christopher Columbus was left Spain. Un arī tajā laikā Kristofers Kolumbs izbrauca no Spānijas. The king and queen gave him ships and resources. Un šī karaliene un šis karals viņiem deva kūģus un daudz resursus. He had supplies to last him to get to the Americas. Lai viņš tā kā varētu nokļūt ar savu kūģi līdz Amerikai, kur viņš atklās. And this is what Christopher Columbus said. Un ziniet, ko Kristofers Kolumbs teica? In the same month in which the majesties issued the edict. Tajā pašā mēnesī, kurā karaļi izdeva pavēli, that all the Jews should be driven out of the kingdom. Ka visi ebreji ir jāizdzen ārā no valsts. They gave me the order to undertake with sufficient men. Viņi deva man pavēles kā atbildīgam cilvēkam. My expedition of discovery of the Indies. Viņi iedeva
atbalstu, lai es varētu atklāt indiāņus. Where did he get the money to do this? Kur viņš ņēma šo naudu? It came from the Jews. It was the Jews' money. It was their wealth. Tā bija tā bagātība, ko karaļi atņēma jūdiem un iedeva to Kolumbam. And then we know that Christopher Columbus discovered the Americas looking for the Indies. Mēs zinām, ka viņš meklēja Indiju, Kristofers Kolumbs, bet atklāja Ameriku tajā laikā. And eventually America would become a refuge for the Jews. Un tieši tad šī Amerika kļuva par patvērumu jūdiem. And a place of refuge for the tyrants and religious dictators around the world. Tajā laikā, kad bija daudz, kas tirāni un reliģiski diktatori. The mantle of prosperity was lifted from Spain and put on the shoulders of a baby nation that would become the United States of America. Un šie jūti tika nogādāti tad no Spānijas uz šo Ameriku, un tur bija tikai tāda maza tautiņa, kuriem bija jāizpild viss šis uzdevums. So that was the first thing. Tad tā bija pirmā lieta. The second thing that happened. Otra lieta, kas notika, was in 1947 when Israel was once again made a state. 1947. Gadā, kad Izraela tika izveidota kā valsts. I forgot to mention that during this time there were four blood moons. Jā, tad es aizmirsu pateikt, ka visos šajos notikumos, ko viņi min, četros notikumos, parādījās pie debesīm šis asiņainais sarkanais mēnesis. And again in 1947 there were four blood moons. Un 1947. Gadā bija šis asiņainais mēnesis. And they happened during Jewish holidays, holy days. Un tieši tajās dienās, kad viņiem bija brīvdienas vai svētās dienas, it occurred on Passover and the Feast of Tabernacles. Tas notika Lieldienās un telšu svētku. The Passover was April 13th, 1949. Tas ir aprīlis 13. 1949. Gadā. The Feast of Tabernacles 1949. 1949. Gadā. Passover April 2nd, 1950. Atkal kad bija Lieldienas aprīlis 2. 1950. Gadā. And the Feast of Tabernacles September 26, 1950. Un atkal kad bija telšu svētki 1950. We had four blood moons. Bija četras reizes četri asiņaini mēneši. Now the third time was in 1967. Trešā lielā reize bija 1967. Gadā. The third occurrence of the blood moons, it was also significant to Jewish history. Atkal šis asiņainais mēnesis parādījās, jo tas bija saistīts atkal ar jūdiem, ar ebrejiem. It happened in between 1967 and 1968. Tas notika 1967. 68. Gadā. Israel captured Jerusalem's old city. Izraela sagrāba Jeruzalemes veco pilsētu. And the city of Jerusalem was reunited with the Jewish people. Un Jeruzalemē apvienojās atkal ebreji. And so Jerusalem is brought back into Israel. Tad Jeruzalem atkal kļūst par, nu, par pilsētu, kas ir savienota ar Izraelu. These three events happened when there were four blood moons. Un tad visās šajās reizēs, visos šajās notikumos parādījās šis sarkanais mēnesis. We are living in exciting times. Mēs dzīvojam tādos aizraujošos laikos. You were born for such a time as this. Tu esi dzimis priekš šiem laikiem. Last year we experienced a blood moon. Last year. Pagājušajā gadā mēs piedzīvojām arī šādu mēnešu parādīšanos. April 15th, 2014. Tas notika 15. aprīlī pagājušajā gadā. And it was on the Jewish feast of Passover. Un atkal tie bija svētki, pasā svētki. Actually there was one before that, March 20th, 2014. Arī 20. martā, tajā pašā gadā parādījās arī. There was a total eclipse of the sun on the Nisan. Bija pilnīga saules, bija pilnīgs saules aptumsums Nisanā, tie ir ebreju svētki. And then the Passover April 15th. Un pēc tam atkal pasā svētkos 15. oktobrī. Also October the 8th, 2014. Un arī 8. oktobrī pagājušajā gadā. There was another blood moon that happened on the Feast of Tabernacles. Un atkal tas notika tieši telšu svētkos vai būdiņu svētkos. September 28th, 2015. Šī gada 28. septembris.
NASA reports that we will see another blood moon. NASA saka, ka atkal būs iespēja redzēt sarkano mēnesi. It will come on the Feast of Tabernacles. Un atkal šis laiks sakrīt ar to telšu svētkiem vai būdiņu svētkiem. Every time something happens and it happens alongside of some type of Jewish holiday. Un visi šie notikumi, kad parādās šie mēneši un šīs zīmes, ir ap ebreju svētkiem. When you say that God is sending signs? Un tad, ja mēs sakām, ka Dievs sūta zīmes, He said when he created the earth that he would give signs in the heaven with the sun and the stars and the moon. Un tad, kad viņš radīja gan sauli, gan mēnesi, gan zvaigznes, viņš teica, ka tie dos zīmes mums uz zemes. I'm going to read something I just found from a friend of mine on Facebook. Viņu nesen atradu vienam draugam Facebookā, tas bija rakstīts, un viņi to grib izlasīt. It says, Star of Bethlehem. Tur ir teikts, Bētlemes zvaigzne. Jupiter and Venus converge for the first time in 2000 years. Jupiters un Venēra. Read down to here. Tā kā mainījās pirmo reizi 2000 gados. Jā, nu viņi vienā līnijā nostājās. Jupiters un Venēra izveido no sevis kopā tādu spīdīgu superzvaigzni pie austrumu horizonta jūnija beigās. Tā saka NASA. This is about this year. Yes, šogad, jā. Just a few days from now. Jā, tad dažas dienas, kurš tas jūnijas 3. Of the two planets can be building during the month of June. Šīs zvaigznes nostāsies vienā līnijā 30. jūnijā. Katru nakti jūnijā atdalīšanās starp Venēru un Jupiteru būs redzama, kā tās saraujās, saka NASA. Debesīs šīs abas planētas vai kā zvaigznes būs redzams ļoti, ļoti tuvu. 30. jūnijā vakarā atkal Venēra un Jupiters parādīsies debesīs. Un varēs redzēt kādu trešdaļu tikai no šiem planētām. There has not been a brighter, closer planetary conjunction for 2000 years. 2000 gadu laikā nav bijuši tik tuvu redzams šo planētu savienojums. Church, wake up. Tāpēc draudzi mosties. God is showing us signs in the heavens. Dievs rāda zīmes debesīs. He's showing us signs to say, wake up, the time lai is near. Lai pateiktu, ka mosties, tas laiks ir tuvu. We are just a small group of people here today. Šeit mēs esam maza grupiņa cilvēku. But he's giving these signs to people all over the world. Bet viņš dod zīmes visiem cilvēkiem pasaulē. To believers. Ticīgajiem. I thought that was interesting. Jā, viņš saka, tas bija interesanti, because ko viņi atrada. The last bright star like this. Jo tāda veida spīdoša zvaigzne. Was a sign to say the Savior's coming. Bija tad, kad Bētlēmē šī zvaigzne parādījās un teica, ka ir dzimis pestītājs. We're going to have another bright star. Atkal būs tā pats spoža zvaigzne, redzam. It's a sign. Tā ir zīme. The Savior's coming. Kad pestītājs nāk. Will the Savior return the second time then? Ka viņš atgriezīsies otro reizi. Something unusual and huge is about to happen. Kaut kas liels un varens notiks. God is sending forth a sign. Dievs sūta pa priekš šie zīmes. Get up, wake up, fill your lanterns. Un saka, mosties kā pārā no gultas un piepildi savas lukturas. Pay attention. Pievērs uzmanību. The moon is a signal to Israel. Šis mēnesis ir kā zīme Izraēlam. And the sun is a signal to the world. Un saule ir kā signāls pasaulē. And we see that all four of those fell on Jewish holy days. Un mēs redzam, ka viss šīs lietas notiek tieši tad, kad ir ebreju svētki. Be ready for the Lord. His return is about to come. Esi gatavs tā kunga atnākšanai. Now it says no one knows the hour or the day. Bībelē teica, ka neviens nezina to stundu, to dienu. But it also says, for as the days of Noah were, so also will be the coming of the Son of Man be. Bet ir teicis, ka tāpat kā bija Noā dienās, būs, kad nāks cilvēka dēls. For as in the days before the flood, they were eating and drinking. Tāpat kā pirms plūdiem cilvēki ēda un dzēra. Marrying and giving in marriage. Un devās laulībā.
until the day that Noah entered the ark. Līdz tam brīdim, kad Noā iegāja šķirstā. And they did not know that the flood came and the flood came and it took them all away. Un tad nāca plūdi un viss tika aizskalots. So also will be the coming of the Son of Man. Tāpat notiks tajā dienā, kad nāks cilvēka dēls. Jesus is coming at an hour you do not expect. Jēzus nāks tajā stundā, kad tu negaidi. Well, I'm ashamed to say something happened just in the last couple of days in America. Viņai pat ir kauns to teikt, bet pāris dienas atpakaļ Amerikā notika tāda lieta. Now we 50 states we each make our laws and we have what we call states' rights. Tad viņa 50 štati maksā nodokļus. And 78% of Texans voted that marriage is between a man and a woman. Un 78% agree or not agree? Yes, they said. 78% pateica, ka viņi grib, lai var precēties viendzimuma cilvēku. So, more than 3/4 of the people of Texas said marriage is between a man and a woman. Tad 3/4 no Texas iedzīvotiem saka, ka laulībai ir jābūt starp vīrieti un sievieti. Because that's what the Bible says. Jo tā saka Bībele. That's truth. Tā ir patiesība. But the Supreme Court of the United States just ruled. Bet augstākā valdība Amerikā tikko ir izdevusi likumu. Just a few men and women. Ka tikai daži vīrieši un sievietes. Who we feel like are playing God at this moment. Kuri tā kā pilda Dieva plānu šobrīd. Ruled that marriage could be between same sex. Tad lielākais vairums tur piekrīt, ka varbūt atļauts laulības starp vienādam dzimumiem. Jā. It's happening around the world. Un jo tas notiek visapkārt pasaulē. But we are embarrassed that it's happened to the United States. Mums ir tik kauns, ka tas notiek Amerikas Savienotajās valstīs. It's not the majority of the people. Un tam nepiekrīt lielākā daļa cilvēku. It's a very small minority of the people. Tikai minoritāte, maza cilvēku daļa tam piekrīt. But somehow they've gotten control of the media. Bet viņi iegūst varu par mēdījiem. And they are making people, especially young people, think that it's normal. Un viņi īpaši piespiež, ka jauniešiem izteikties, ka tas ir normāli. So it says, as in the days before the flood. Te ir teikts tāpat kā pirms dienām, kad nāca plūdi. What was happening before the flood? Kas notika? We know about Sodom and Gomorrah. Mēs zinām par Sodomu un Gomoru. This is what was happening. Tas notika tad. The fourth series of the flood, the four blood moons is coming. Atkal četras sērijas no tā, četras sērijas, kad parādīsies atkal God šis mēnesis. He's shouting. Nāk un Dievs sauc. Something big is about to happen. Kaut kas liels notiks. God is getting ready to change the course of human history once again. Dievs atkal izmainīs cilvēku vēsturi. He's preparing to display the next series of signs in the heavens. Viņš atkal parādīs šo zīmju sēriju debesīs. Watch and pray. Tātad lūdz un es uzmanīgs. Be prepared. Esi sagatavots. Be like the five virgins who were wise. Esi kā tās piecas gudrās jaunās. We learned at the conference what it means to have oil in your lamp and how to get that extra oil. Mēs jau konferencē runājam par to, kā būt piepildītam ar šo lampu, lai būtu piepildīta un lai būtu vēl papildceļa. We are leaving our manuals that we wrote. Mēs atstāsim jums šīs grāmatas. Here at the church. Draudzē. And if you weren't able to come to the conference, maybe you can get some copies of some of the teaching. Un ja tu nebija iespēja atbraukt uz šo konferenci, tu var paņemt šīs grāmatas un So we are seeing signs of the end of this age. Tad kādas zīmes mēs redzēsim šī laika beigās. Jēzus saka: When these signs begin to happen, kad notiek šīs zīmes, look up and lift up your heads. Tad paceliet savu skatu un savus galvas. Because your redemption is drawing near. Jo jūsu atbrīvošana ir tuvu. The king is coming. Tas kungs nāk. The king is coming. Tas kungs nāk. He's coming with power. Viņš nāk spēkā. In great glory. Lielā vara slavā. And his reward will be with him. Un balva būs kopā ar viņu. My pastor says, mans mācītājs saka, in these days, šajās dienās, darkness will get darker, tumsa kļūs tumšāka, but light will get lighter. Bet gaisma kļūs vēl gaišāka. And this will happen, un tas notiks, faster and faster, ātrāk un ātrāk, all at the same time. Un viss tas būs vienlaicīgi.
So as the world gets darker, the church is to arise and get brighter and lighter. Tad, kad pasaule kļūst tumšāka, draudze jākļūst gaišākai un gaišākai. Will we meet this challenge? Vai mēs atsauksimies šim aicinājumam? Or will God choose another generation? Vai arī Dievs izvēlēsies citu paudzi? Does that mean we won't go to heaven? Tas nenozīmē, ka mēs nenokļūsim debesīs. Yes, if you know Jesus in your heart, ja tu, you will spend eternity with Jesus. Ja tu esi pieņemsi Jēzu savā sirdī, tu pavadīsi mūžību kopā ar viņu. But on that day we will be ashamed. Bet tajā dienā mums būs kauns. I want Jesus to say, well done, good and faithful servant. Lai Jēzus saka man labi darīts, labais kalp. I don't want him to say, why weren't you ready? Un es negribu, lai viņš saka, kāpēc tu nebiji gatava? We have a wedding to prepare. Mums ir jāgatavojas laulībām. We need to get ready. Mums jābūt gataviem. The king is coming. Tas kungs nāk. His reward is with him. Un viņa balva ar viņu. Are you ready? Vai tu esi gatavs? This will be the greatest question you will ever answer in your life. Tas būs lielākais jautājums, ko tu varēsi atbildēt savā dzīvē. Wake up. Mosties. It's just about midnight. Tuvojas pusnakts. Amen. Amen. I don't know your hearts. Es nezinu jūsu sirdis. But God does. Bet Dievs zina. The sun is getting darker. Saule kļūst tumša. But the Son of God is rising with healing in his rays. Bet Dievs nāk, cilvēka dēls nāks ar dziedināšanu savās drēbēs. So the Son of God in us is getting brighter. Un Dieva dēlam mūsos ir jākļūst gaišākam. The church reflects the glory of God. Draudze atspoguļo Dieva slavu. So as the sun in the world gets bloodier, tāpēc, ja pasaulē saule kļūst asiņaina, the moon, the church, us gets brighter. Un mēnes tāds kļūst, tad Dieva līgavai ir jākļūst gaišākai. Because we reflect his glory. Jo mēs atspoguļojam viņa slavu. Bow your heads, please. Noliekam galvas un aizvērsim acis. Father, you are God. Tēvs, tu esi Dievs. And I don't want anyone to leave this room that does not know you. Un es lūdzu, lai tu neļauj nevienam aiziet no šīs tēlas. If you do not know the Lord Jesus. Ja tu nepazīsti Kungu Jēzu Kristu. If he is not your God. Ja tu nevar pateikt, ka viņš ir tavs Dievs. If he is not your king. Ka viņš nav tavs ķēniņš. If he is not your Lord. Ka viņš nav tavs kungs. It's time to raise your hand and let him know. Tev ir jāpaceļ sava roka, come lai viņš to zinātu. Come to Jesus. Let no one leave this room not full of Jesus. Neviens šajā telpā neaiziet bez Jēzus. If you want to walk. Ja tu gribi staigāt in more power, lielākā spēkā, in more grace, lielākā žēlstībā, in more joy, lielākā priekā, to hear the voice of God better, dzirdēt Dieva balsi labāk, and not like Job, not just to know, but to see, un ne tā kā Īļavs, ka tikai zināt, let us pray bet arī redzēt. For you. Es gribu let us pray for you, for God to baptize you with his spirit, es gribu lūgt, lai tas kungs Kristus for the first time or afresh, vai no pirmo reizi, vai arī, lai viņš to atjauno. If you want God to feed with his spirit, please come forward. Ja tu gribi, lai Dievs atjauno savu garu, tevī nāc uz priekšu. Let us pray for you. Un mēs lūgsim par tevi. Amen. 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 All right. Come forward. Let us pray for you. Who else? Come forward, receive the gift of God's Spirit. Let him immerse you in his loving grace. Lai viņš var tev iemērcēt viņa mīlestībā un žēlstībā. When God filled me with his spirit the first time 30 years ago. Kad Dievs man piepildīja ar savu garu pirmoreiz 30 gadus atpakaļ. I have not looked back and say I received him 30 years ago. Un es teicu, es neatgriezīšos, kamēr es nesaņemšu to, un tas bija 30 gadus atpakaļ. But let the hunger to increase in our hearts. Bet lai izsalkums mūsu sirdīs pieauga. That daily we would live with him. Lai ikdienā mēs dzīvot ar viņu. So amen. Anyone else want to receive prayer for the Holy Spirit? Vai kāds vēl grib varbūt saņemt aizlūgumu par Svēto Garu? Amen. Amen. Ladies. Dāmas. Mary. Evelyn. Mary, Lea, Evelyn. Lea. Jeannie. Jeannie.
Okay. If y'all would spread out and we'll just pray for God to do what he wants to do. Un sadalīsies un lūks Dievu par to, lai Dievs dara to, ko viņš vēlas darīt. Can I put some music on? Or play music? That's fine. Okay. All right. Amen.
Jesus.
Yeah.